Es jūs aicinātu FK Metu Valmieru FC pēcspēles presa konferencē. Presa konference sadalīja divās daļās. Vispirms jums kopā ar viesu galvenais treneris Jurģis Kalns. Dosim treneriem vārdu par spēli, pēc tam laiks jautājumiem. Lūdzu, Jurģi. Nu, apsveicu Metu ar uzvaru. Paldies mūsu līdzjutējiem, kur bija ieradušies un atbalstīja mums un cerēja uz mūsu panākumu. Mēs arī cerējām un labi sākām ātri gūt vārti, bet diemžēl bija iespējas uzreiz arī aizcerties un gūt otros un iespējams pat trešos vārtus. Labi, līdz momentiem tur netikām, bet divas kļūdas laukuma vidū un pretī vārdu gums 1-1. Tad mēģinājām atkal paņemt spēli zem savas kontroles, it kā mazliet vairāk to bumbu kontrolējām, bet neko tādu nosacīt. Es vismaz neatceros un bīstam neizveido nevienu no otru komandu un puslaiks tā arī beidzās. 1-1, nu, pa otro puslaiku man runāt negribas, jo šis bija lielākais zaudējums Valmierai šajās sezonās, ja nemaldos pēc rezultātu. Un, principā vienā puslaikā, tāpēc nav ko daudz ko runāt, jo ģērbtuvē runājām, un viss ir likumsakarīgi, un tur tā bija jānotiek, un vienkārši žēl, ka šajā svarīgā spēlē. Kāds bija tas spēles plāns, kam gatavojāties? Spēles plāns, kam gatavojāties? Pirmām kārtām gatavojamies šeit paņemt 3 punktus. Pirmām kārtām zinām metis, kā metis spēlē. Zinām arī, ka viņi izmainījuši pēdējās divas spēles savādāk spēlē nekā iepriekš. Un gatavojamies, ka tieši šādai spēlē arī gatavojamies, kad nepiekāpīgai, ka viņiem nav ko zaudēt, ka viņiem šī ir pēdējā iespēja aizcerties, lai nebūtu pārspēlēs, pirmkārt tam galvenais jau. Bet tam pretī mēs varējām likt mūsu cīņu pa trešo vietu, bet patiesībā jūs jau zinat, ka arī daudziem liekas, ka trešo vietu ir motivācija lielāk nes kā cīnīties pa izkrišanu no virslīgas. Tad manā skatījumā tā nav, jo vietas saglabāšana virslīgā trešā, ceturtā vieta tā patiesībā lielāk prioritāte, tomēr, man liekas, ir saglabāšanas. Protams, ja mēs runājam par piekto vietu, tad jā, bet šeit, tomēr, man liekas, ka abas komandas gribēja uzvarēt, un abām šī bija ļoti svarīga spēle. Diemžēl Meta gribēja vairāk, un principā mums izdevās arī tas spēles plāns sākumā īstenot, bet kā jau teicu, ātro maiņas jau arī man nepatika visu nedēļu treniņu procesu, man nepatika spēlētāja attieksme visu nedēļu treniņu procesu, par to mēs runājām. Un jau pirmspēles teorijā vēl Valmierā šorīt teica, ka Leo Gaušu šorīt teica, ka tev ir 15 minūtes. Principā man būtu jāatstāj tev uz rezerves soliem, bet tev ir 15 minūtes. Guvām vārtus un nepaspēja viņu noņemt malā 12. minūtē, kad dabējām apkaļ būtu izdarījis, kā man Stafiņš saka, nebija kiška varbūt noņemt 12 minūtēm minūtes, kad mēs tomēr guvām vārdus, viņš nedarīja to, ko vajadzēja. Pressings mums bija pilnīgi savādāks nekā plānots, kustības pilnīgi savādāk. Un tad bija daudz jautājumu puslaikā, kurš jums lika kaut ko tādu darīt, kurš jums lika tādā veidā spēlēt. Un, protams, klusums neviens nevar atbildēt. Brīžiem es sajūtu tādu, ka pirmo ir mums daļa spēlētāja pirmo reizi Eiropā, pirmo reizi Latvijā. Ir ļoti ilgs laiks pagājis, kurš viņš nav redzējuši savas mājas. Viņam iespējams, tāds bija mans jautājums arī viņiem pēc spēles. Tas jautājums ir tāds, vai jums pašiem ir tā, nu, pēc spēles, nu, pēc kļūdaiņas epizodes, pēc nepareizes lēmuma pieņemšanas, vai negūtiem vārtiem, vai sliktas epizodes vispār spēlē, vai tev jautājums, vai tu pārcīli vispār? Bet tu padzīvi, vai tu jau domās, gribi 12. novembri nosacīti Rio de Janeiro brauc. Nu, jo brīžiem man ir tādas sajūtas, nu, zaudējām, uzvarējām, neizšķirt, nu, labi, neizšķirt, tu kas man normāli, tu esi komforts, trešā, ceturtā vietība, piektā, nu, labi, vai kas viņam ir nekas nemainās. Viņam jau tas lietas būtība nemaina, tāpēc man bija tāds jautājums, protams, kaut ko nevienam jau atbildes nav. Man tas kremt visvairāk, kad paskats ir tāds, kad gaidam jau tas beigas un divas spēles vēl ir jānomokt, un tā, nu, tā, protams, nav, bet tāds tas sajūtu ziņā tāds ir, ka viņiem tāds ir. Paldies, treneri. Turpinam presas konferences ar otro daļu. Ar jums kopā ar FK Meta galvenais treneris Andris Hihards. Dosim trenerim vārdu par spēli, pēc tam laiks jautājumiem. Lūdzu, Andri. Jā, nu, kaut kad
laikam mums arī paveicās, ka atbrauc laikā atpareizāks. Sakot, ka kāds pavadzināja laiku un ātrā palīdzība atbrauc, tagad vēl bija iespēja. Nu, tāpat es arī gaučo skrēju viens pret viens neiesit. Un, nu, protams, mūsu uzbrucē izdarīja gan melno darbu aizsardzībā, gan arī uzbrukuma darbībās un arī, principā, uzbrukušie spēlētāji arī izguva vārds. Nu, ieslēdzam varbūt tos kaut kur nedaudz Latvijas klasiku pretuzbrukumu, jā. Nu, tas dzīvē iespējams šodien nostrādāja, jā. un bijām pietiekuši arī kompakti. Nu, pretiniekam arī kaut kas arī nepadevās šodien, jā, var teikt. Bet gribētu uzteikt spēlētāju mobilizāciju, jā, ka viņi paši iekšēji atrada nu, iekšējos resursus un izspied maksimumu, jā, nu, tāpat tās. Tas nav viegli, ja ņemot vērā tādā situācijā, ka mēs spēlējam pret ļoti motivētu komandu, kurai arī vajag uzvarēt. Ja. Nu, tāpat tas arī būs arī nākamajās divajās spēlēs. Ja. Tā kā paldies visiem par atbalstu un nu, beidzot govam vairāk vārds varēm vēl iesist. Ja. Nu, cerams, ka tas uz nākamajām spēlēm paliks. Paldies. Pirmkārt jau jāapsveic ar pirmo uzvaru pret top 5 komandu. Un tad jautājums no tā, kas atšķīrās šajā spēlē no citām spēlēm, kurās arī izdirzījāties vadībā un bija šis rezultāts jāizcīna, bet tas neizdevās. Ar Valmieru, tu domā, jā? Jā. Jā. Nu, es teikšu, jā, visās spēlēs, ko mēs spēlējam arī šeit, 0-1 mēs zaudējam, nu, tur Valmierai varbūt vienīgais moments, ka tur balociesiet no standartu. Un visas spēles šogad bija tādas, kad, manuprāt, mēs bijām, katrā spēlē vismaz nesliktāk pa Valmieru. Un es teiktu, ka tās izbraukuma abas divas spēles, nu, mēs bijām turpat pelnījuši uzvarēt, bet nu zaudējām. Un Valmiera, man liekas, ir viena no tām komandām, kur mums ir priekšrocības sastarpējās spēlēs, ja? Lai cik tas dīvaini nebūtu šo zonu. Ja? Nu, tā sakrīt šodien viss. Ja? Protams, uzbrucēji aizsargi nu, bija ļoti mobili. Un, mēs nedaudz arī pamainījām izvietojumu, kas varbūt visdrīzāk arī radīja arī pretiniekam savu veidu problēmas. Un piespiedām viņi spēlē diezgan vienkārši. Viņi visu laiku spēlē uz Meisa Diop. Nu, kaut kad jau viņš izšaus, bet nu, ņemot vērā uz viņu statistiku, nu, mēs bijām priecīgi, ka viņi visu laiku uz viņu spēlē. Nu, šoreiz tas nostrādāja arī tādā ziņā, nu, kad viņš, jā, viņš ātrs, veikls, iespējams perspektīvs. Jā. Ja ir liela ticība, tad brīnumi notiek vienmēr, bet nu, šajā sezonā viņam, nu, viņam galīgi neiet. Un tikai uz ātrumu, man liekas, mēģina kaut ko izdarīt. Jā, varbūt ar pieredzes kaut kas vairāk arī nāks. Kāds ir pirmās prognozes par Fjodorovu? Nu, Fjodorovam tāds nepatīkams sitiens pa celu bija, tur asins un bija aizdomas arī pa saitēm. Nu, tagad viņš saka, ka ir daudz maz ok. Nu, pieredzēs spēlētājs varbūt kaut kur novāc to kāju, kā, teiksim, tā nost, jā. Nu, tur skaidrs, ka absolūti sarkanā kartiņa. Paldies, Rāna. Paldies.